Šajās dienās Madonas noda pašvaldība lems par deinstitucionalizācijas projektu realizēšanu novadā, kas paredz 7 aktivitāšu ieviešanu sniedzot sociālos pakalpojumus bērniem ar funkcionāliem traucējumiem, bērniem ārpus ģimenes aprūpē un pieaugušajiem ar garīga rakstura traucējumiem. Nu pat aizvadīta tikšanās ar Ozola ciema iedzīvotājiem, kur iecerēts īstenot 3 no šīm aktivitātēm. Mēs šeit veidosim 3 pakalpojumus. Ģimeniskajai vidē pietuvināta vieta bērniem, kas kaut kādā mērā aizvietos bērnama funkciju. Šeit būs jauniešu māja jau lielākiem bērniem, kas arī zināmā mērā būs bērnama funkcija, taču jau lielākiem bērniem. Un trešā aktivitāte ir grupa dzīvoklis personām ar garīgi ašķo traucējumiem, kas būs personas, kurām nevajag institūcijas aprūpi, bet kuras var dzīvot sabiedrībā ar zināmu atbalstu. Un tas atbalsts šeit tiks sniegts tieši Ozolos, un mēs redzam, ka darba resursi, darba spēka resursi un cilvēki, kas ir šeit bērnu namā, varēs šo funkciju pārņemt un par tiem cilvēkiem parūpēties. Mums šī infrastruktūra atļauj šo projektu šeit realizēt, gan kā infrastruktūra, gan kā darbinieku resursi. Tas, manuprāt, arī ir tas lielākais plus, ka mēs šīs darba vietas saglabājam, jo šis bērnu un jauniešu ārpus ģimenes aprūpes centrs nodarbina diezgan daudz darbiniekus, tā kā šie darbinieki nepaliktu bez darba. Kā liecina tikšanās ar iedzīvotājiem, iebildumu pret plānoto viņiem nav, taču daļa pauž bažas par turpmāko sadzīvi un drošību, kā arī nepietiekamo informētību. Tā kā mums jau šeit ir bērnu aprūpes centrs, tad tas nav nekāds jaunums, bet nu vairāk tieši biedēja šīs te jaunās jaunie dzīvokļi, kas tajos dzīvos, jo patiesībā jebkurš iedzīvotājs baidās no šāda rakstura cilvēkiem. Un tas ir normāli. Un tas ir droši vien jāskaidro cilvēkiem, lai viņi nebaidās. Ka viss jaunais vienmēr ir bijis kaut kādā ziņā ar bailēm uzņemams. Arī ļoti labs piemērs ir bērnu jauniešu ārpus ģimenes aprūpes centrs Ozoli, kur arī tātad pirms 10 gadiem arī bija ļoti lielas bažas par to, kas un kā notiks. Tad tagad mēs kaut kādā ziņā pat nevaram šo dzīvi vairs iedomāties bez šī bērnu jauniešu ārpus ģimenes aprūpes centra. Kā skaidro sociālā dienesta darbinieki, grupu dzīvokļos, kas tiks izbūvēta ēkā, kur šobrīd atrodas bērnu nams, iecerēts izmitināt cilvēkus ar īpašām vajadzībām, taču ne sabiedrībai bīstamas personas. Tie ir tieši, kas ir cilvēki paši izteikuši vēlmi dzīvot šādos grupu dzīvokļos. Viņi to ir uzrakstījuši iesniegumus tīri praktiski. Viņiem jau ir piesaistīts šis te mentors. Viņi jau ir izteikuši vēlmi, ka viņi grib dzīvot, pieņemsim, Madonas novadā. Ja? Un viņi izveic šo te, viņi jau dzīvo tā kā tādos tā kā dzīvoklīšos jau ir, nu, un blakām šis te mentors, kurš tā kā testē viņu, vai viņš varēs dzīvot vai nevarēs dzīvot, un viņam dot akceptu. Kausa Rilze sabiedrībai ir jāsaprot, ka šāda veida nelaime var notikt ar katru, tādaļ mūsu pienākums ir nevis novērsties, bet pasniegt palīdzīgu roku. Ar mani var notikt kāda saslimšana, ar mani var notikt kāda autoavārija, ja, un ja man nav neviena tuvinieka, kas mani pieskata, vai tiešām dzīve man ir jāpavada tikai un vienīgi institūcijā, kad varbūt, ja man ir blakām kāds cilvēks, kas man kaut ko palīdz, kas man ir lietas, kad es varu būt noderīga. Ilgajā sociālā darba pieredzē Ilze saskārusies ar virkni situāciju, kad ievietojot aprūpes iestādē cilvēku, kuram vienkārši nav tuvinieku, kas var palīdzēt, pēc laika viņš tiešām pārvēršas par pilnībā aprūpējumu personu. Līdz tekus tam ir arī virkne pozitīvu piemēru. Man sociālā dzīvoklī dzīvo viens puisis, kurš mācījās sīvā, jā, datorus, un viņš pieskatīja zemniekam sētu, kurināja, tīrīja sniegu. Es nekad nevienā mirklī nesajūtos, kad viņš būtu bīstams. Mēs kādreiz varbūt paši cilvēki arī izaicinam. Nav viegli šādiem cilvēkiem, būs vajadzīgas zināšanas un kaut kādas prasmes jāapgūst, ja, un to arī šis projekts piedāvā. Šie cilvēki, pirmkārt, jau daļai jau ir šeit sabiedrībā, un viņus ir labāk jāintegrēt ar šiem atbalsta mehānismiem, un pirmkārt, ir stāsts par šiem cilvēkiem. Otrkārt, ja tas būs cilvēks no institūcijas, kurš nāks ārā, tad viņš būs pusgadu pārbaudīts un ar viņu būs strādāts, ka viņam labāk ir dzīve sabiedrībā nekā dzīve institūcijā. Un šo dzīvi sabiedrībā, caur šo grupu dzīvokli mēs nodrošināsim, un tas nebūtu no stāsts par garīgi slimajiem, kuriem vajag institucionālo aprūpi. Šis stāsts par cilvēkiem ar kādām problēmām, kuriem ir dzīve sabiedrībā, tikai viņiem vajag atbalstu.
un to atbalstu mēs nodrošināsim. Un es domāju, ka daudzas pašvaldības iet šajā virzienā, un šādi grupu dzīvokļi jau ir daudz, kur arī manos novadā tāds būs. Līdzteklus plānotajai Mozolos vairākas projekta aktivitātes plānots īstenot Madonas pilsētā. Madonas pilsētā četras aktivitātes pamatā tie ir bērni ar funkcionāliem traucējumiem, dienas centrs atlapas brīdis, kas ir ļoti svarīgs tieši bērniem un viņu vecākiem, un tāpat dienas centrs personām ar garīgi raksturu traucējumiem, ko mums varētu sniegt diakonijas centrs Baltijā ūdensrozē, kas šobrīd daļai funkcionē tikai papildināt ar šo GRT. Funkciju. Jāpiebilst, ka kopīgais finansējums no Eiropas reģionālās attīstības fonda ir vairāk kā 745 tūkstoši eiro. Plašāk par deinstitucionalizācijas procesu informācija atrodama Madonas noda mājaslapā vai sociālajā dienestā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.